ko. Cienījumā ministru prezidents Kundze, ministri, ekscelences, bruņoto spēku karavīri, godeltie svinīgā notikuma apmeklētāji. Pirms 10 gadiem Latvijas valsts sasniedz vienu no nozīmīgākajiem mērķiem iestāties NATO, kas tika uzstādīts atgūstot valstisko neatkarību. Tādēļ šī diena ir īpaša. Mēs svinām 10. gada dienu, kopš Latvija kļuva par NATO valsti. Lēmums par dalību pasaules spēcīgākajā militārajā aliansē viennozīmīgi un neapstrīdāmi bija pareizs. Latvija šobrīd ir drošāka, kā jelkad agrāk bijusi. Jo īpaši pēdējie notikumi Ukrainā un tiem sekojošā mūsu NATO sabiedroto reakcija pierāda, ka mēs varam droši rēķināties ar alianses līguma 5. panta izpildi pilnā apmērā. Vēsturiski melnākie datumi Latvijā 17. jūnijas, 25. marts un 14. jūnijas vairs nedrīkst atkārtoties, un tie neatkārtosies. To nepieļausim nedz mēs, nedz arī mūsu partneri NATO. Mūsu pienākums ir šādu drošības līmeni nodot arī nākamajām paaudzēm. Mūsu vērtības ir cieņa pret cilvēku, brīvība, tolerance un solidaritāte. Tās ir mūsu sabiedroto vērtības, un mēs esam gatavi tās aizstāvēt. Mēs to darām gan savā valstī, gan kopā ar sabiedrotajiem NATO, jo mūsu kopīgā nozīmīgākā misija ir mūsu valstu aizsardzība pret visiem mūsdienu draudiem un izaicinājumiem. Un tas nav tikai militārais apdraudējums. Tāpēc mums jāturpina stiprināt valstiskumu, sabiedrības saliedētību, ekonomisko izaugsmi un aizsardzības spējas. Mēs to darām mājās un tālu aiz savām robežām. Vēlos pateikties visiem mūsu karavīriem par pašaizliedzīgo darbu Latvijas sardzē gan mājās, gan starptautiskajās operācijās. Šajā starptautiskās krīzes laikā, kad no jauna tiek pārrakstītas Eiropas valstu robežas,
ir izšķiroši svarīgi ne tikai ieguldīt lielākus resursus Latvijas aizsardzībā, bet arī reāli rīkoties tagad, lai NATO ietvaros primāri stiprinātu Baltijas valstu aizsardzību un sadarbību, kā arī visa reģiona drošību. Nozīmīgi partneri šajā ziņā noteikti ir arī mūsu kaimiņi Polija un Ziemeļvalstis. Mērķtiecīgi soli pa solim Saeimai un valdībai ir jāpanāk, ka ieguldām aizsardzības budžetā apsolītos 2% no iekšzemes koprodukta. Tas ir nostiprināts ar likumu, to prasa loģika un veselais saprāts. Ir laiks to īstenot. Ukrainas krīzei ir jākļūst par brīdinājumu zvanu un atgādinājumu tam, ka drošība un valsts neatkarība nav pašsaprotama dāvana. Tā ir jānovērtē, jāsargā un jāizstāv. Par to ir jābūt modriem vienmēr, bet jau īpaši tādos brīžos kā šis. Jā, pasauli mainās, tas ietekmē ikvienu, jo pasauli ir atvērta un valstis cieši saistītas. Izolācija nav nec iespējama, nec vajadzīga. Tādēļ mums ir jābūt drošiem, gudriem un pārliecinātiem par sevi. Novēlu, lai šie 10 gadi NATO sastāvā ir kā labs sākums drošai, pārtikušai un plaukstošai Latvijai.